Tieši ar siltajiem laikapstākļiem un tikko sākušos motosezonu saistīta lielākā daļa neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta izsaukumi. Lai gan NMPD lieldienu brīvdienas vērtē kā mierīgas, dienests saņēmis aptuveni 1500 zvanu dienaktī, no kuriem ap 900 bijuši izsaukumi. Katru dienu neatliekamās medicīnas palīdzības dienesta medicīna nākās doties uz ceļu satiksmēs negadījumiem, kur bija iesaistīti motobraucēji un viņi bija guvuši dažādi rakstura traumas. Tāpat bija gadījumi, ka cietušo vidū bija arī bērni. Tās bija dažādas traumas, kas saistītas ar atpūtu. Savukārt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests brīvdienas vērtē kā darbīgas. Kopā tika fiksēti 267 izsaukumi. Nu, galvenokārt, protams, šie izsaukumi bija saistīti ar kūles ugunsgrēkiem. Jāsaka tā, ka tieši kūles ugunsgrēku statistika arī sastāda to lielāko daļu. Diemžēl arī ugunsgrēkos bija cietušas personas, šī gadījumā tās ir 2 cietušas personas un arī tikai izglābtas 7 personas. Arī valsts policija šīs brīvdienas vērtē kā mierīgas. Policija pastiprināta strādāja no 29. Līdz 1. Aprīlim ieskaitot to. Vairāk darbs tika orientēts uz šim masveida autovadītāju pārbaudēm. Kopā tika pārbaudīti vairāk kā 20 tūkstoši autovadītāji. Šīs pārbaudes tika veiktas izlaicīgi, mainot šīs dislokācijas vietas, gan apdzīvotās vietās, gan ārpus apdzīvotām vietām. 4 dienu laikā par autovadīšanu alkohola reibumā kopumā aizturēti 57 vadītāji. 17 no viņiem nebija braukšanas tiesības. Savukārt 4 vadītājus pieķēra braucot narkotisko vielu ietekmē. Aleksandrs Trauma, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.